birthday. And I really wish you that we next 25 years we still meeting here. Once you have solved this, we use the most simplest, we use JS. Šodien mēs esam viesu šautuvē, kur mums ir jubilējas sacensības. Šī vieta ir iegūsta ļoti lielu popularitāti. Kurš sporta veids Latvijā var lepoties ar tik lielu dalībnieku skaitu? So, really nice place, nice location, wild nature. A beautiful range with fantastic targets. I wish good luck to Vesaki shooting range and all the shooters. Labākais vispār sportings Eiropā. Paldies tev, Agri. Lai mašīnas strādā, lai lietus netraucē, lai jauni lidojumi nāk prātā. Veselību, izturību saimniekiem. Visi, kas rīkoja, liels paldies. Un ir vienmēr prieks baudīt šādas pasākumus. Winner is Veiko Cikvans!